2023. Gads jau pamazām pietuvējies, februāra beigām, bet arī šogad ir veikta aptauja uzņēmumu vadītāju vidū visā Baltijā, lai noskaidrotu vadītāju noskaņojumu un viedokli par tautsaimniecības attīstību reģionā, ģeopolitisko situāciju un ieteikumu uz uzņēmējdarbību, darbspēku pieejamību un izaicinājumiem pagājušā gadā. Šogad Baltijas valstīs aptaujā piedalījās 323 uzņēmumu vadītāji un vadītājs. Šodien aptaujas rezultāti tiek publicēti un tādēļ mums uz sarunu pievienojas uzņēmuma PricewaterhouseCoopers Latvija valdes priekšsādātāja un vadošā partneris Lata Elkniņa Zašķirins. Labrīt. Labrīt. Ja mēs teikoties jums gadu runājām un visam fonā pasaulē bija noteikošajām, protams, COVID-19 pandēmija, tad 2022. Gads iezīmē, protams, šos ģeopolitisko situāciju un karu Ukrainā, ko īsteno agresors Krievija. Kāda ir tendence? Kas tad šobrīd dominē uzņēmēju vidū? Pesimisms, optimisms, varbūt pielāgošanās spēja? Jā, es domāju, tā situācija ir ļoti interesanta, jo Baltijas uzņēmumu vidū attiecībā uz globālo un arī savu valsts ekonomiku vada zināms pesimisms, es tā gribētu teikt. Jo pārsvarā visi uzņēmēji uzskata, ka tautsaimniecība palēninās un šajā gadījumā attiecīgi veids dažādus pielāgošanas risinājumu. Tajā brīdī, ja mēs skatāmies uz katra individuālo uzņēmuma izredzēm, gan attiecībā uz nākamo 12 mēnešu perspektīvu vai 3 gadu perspektīvu, es gribētu teikt, ka visu Baltijas uzņēmēji ir pietiekoši optimistiski. Jo visticamāk ir, tas ir to, ko viņi spēj kontrolēt un arī veikt attiecīgus pasākumus. Ja mēs skatāmies uz pagājušo gadu, tad jāteic, ka, piemēram, eksports ir uzrādījis ārkārtīgi labus rezultātus. Tieši Latvijas uzņēmumi ir ļoti veiksmīgi eksportējuši par lielām naudām preces. Jā, un arī šajā gadījumā, ja mēs skatāmies uz tādiem tirgiem, ko norādīja mūsu uzņēmēji, tad visā Baltijas valsts mēs varētu Baltijas tirgu uzskatīt par vienu lielu mūsu tirgu. Jā, jo gan priekš Latvijas, Lietuvas un Igaunijas uzņēmējiem mūsu kaimiņa tirgi ir gandrīz vai kā mājas tirgi. Jā. Un šajā gadījumā tirgi, uz kuriem mēs skatāmies ar eksportu potenciālu, ir vairāk Somija, Zviedrija, Vācija un Polija, ņemot vērā mūsu pierobežas attiecības. Un tas, manuprāt, arī globāli arī izskan un kopējā globāla tendence, kā no tādiem ļoti tālajiem eksporta tirgiem visas valsts skatās uz tādu ļoti tādu tuviem kaimiņiem, uz kuriem var rēķināties un kuru ekonomiku mēs droši vien arī labāk paredzam un varam saprast. Ģeopolitiskie, protams, riski, dzīves dārdzība, inflācija, energoresursu cenas, tie noteikti ir daži no izaicinājumiem, ko uzņēmēji minēja arī šajā aptaujā, bet attiecībā šiem izaicinājumiem, kas tad ir tie konkrētie soļi, kas jau ir spērti vai vēl tiks spērti, ko uzņēmēji saka, lai, teiksim, pielāgotos šajai situācijai arī šiem minētajiem izaicinājumiem un tam tai kopējai ainai, kas pat labam ir? Man liekas, ka ir divi aspekti, kas šajā gadījumā ir interesanti. Viens aspekts attiecībā uz to, kā tad uzņēmēji plāno pielāgoties šiem gan geopolitiskiem izaicinājumiem vai vispār inflāciju un energokrīzes draudiem. Un skaidrs, ka operacionāla efektivitāte ir pirmais, uz ko viņi skatās. Protams, arī tirgus un produktu un pakalpojumu klāsta dažādošana un noteikti noieta tirgi, uz kuriem varētu arī skatīties un meklēt jaunus izaicinājumus. Savukārt, ja skatīties, kādā veidā uzņēmēji plāno krīzes un draudus pārvarēt, noteikti ir trīs svarīgākas lietas. Viens ir pacelt cenas, un vairāk uzņēmēji jau ir norādījuši, ka viņi to jau ir izdarījuši vai plāno izdarīt nākamo 12 mēnešu laikā. Otrais ir strādāt, efektivizēt savu darbību, mazināt izmaksas. Un trešais – skatīties uz alternatīviem energoresursu veidiem vai respektīvi mazinot energo cenas. Manuprāt, tas ir ļoti atbalstoši tiem izaicinājumiem, kas ir. Savukārt, tas, ko viņi neplāno darīt, man liekas, ir krietni interesantāk. Un mūsu kaimiņu valsts uzņēmēju trīs lietas, ko viņi teica, ka viņi noteikti nedarīs. Viens, viņi neapstādinās darījumus. Otrais, viņi nesamazinās cilvēku štatu.
štata vietas, un trešais, viņi nemazinās algas. Un manuprāt, tā mūsu tirguma, tas ir ļoti interesants nu, tādi izaicinājumi, kā tad pārvarēt šo te krīzi, nedarot šīs trīs lietas. Nu, ziniet, tā, celt cenas un samazināt algas, nu, tas būtu... Nu, es pat nezinu, kā to norakst. Labi, ka to nedarīs. Kaut gan ņemot vērā, ka jā, jūs sakat, uzņēmēji cels vēl cenas, ir pacēluši vai vēl cels cenas. Tas nozīmē, ka inflācija, kuras pieauguma mēs esam ļoti konstanti novērojuši kopš pagājušā gada nu, puses un vairāk, kas jau ir visus rekordus Latvijā pārsniegus. Augs vēl? Ziniet, man grūti atbildēt uz jautājumu. Droši vien tas ir labāk Latvijas bankai jāprast to jautājumu, bet nu, vismaz pēc Latvijas bankas teiktā es saprotu, ka cerēt uz inflācijas mazināšanu vēl pusgadu droši vien būtu grūti. Un līdz ar to tas ir nu, tāda sagaidama reakcija no uzņēmēm. Ja cenas aug, tad attiecīgi arī aug arī nu, gan preču, gan pakalpojumu cenas. Jā, vēl pavisam īsti par tām algām atgriežoties. Tātad uzņēmēji saka, ka viņi nemazinās algas, nu tā ir laba ziņa. Protams, būtiskais jautājums, visi grib, lai algas nu, kaut cik palielināt, lai tās vismaz ietu soli ar inflāciju. Ņemot vērā, ka daudz uzņēmēji saka, mums trūks darbinieku, mums trūks darba spēka visu laiku. Ņemot vērā, ka ir cilvēki, kas ir pieprasīti savās profesijās, vai viņi tomēr var cerēt arī uz algu celšanu. Nu, uzstādot ultimātu, iešu prom, atradīšu citu. Attiecībā uz algu celšanu, es gribētu pateikt, ka nu, lielāka daļa no visu trīs Baltijas valsts uzņēmēju ir norādījuši, ka algas celšanas ir paredzētas. Šajā gadījumā varbūt Latvijas uzņēmēji bišķiņa atpaliek no tām Lietuvas un Igaunijas ekspektācijām, jo mūsu uzņēmēji vidēji, es gribētu pateikt, plāno celt algas no 5% līdz 10%, turklāt, kur Lietuvas un Igaunijas uzņēmēji tās ekspektācijas ir augstākā līmenī. Un šajā gadījumā Latvijas uzņēmēji vairāk runā par to, ka kaut kādos gadījumos viņi arī skatās uz algas nu, tādu iesaldēšanu. Runājot, protams, par politiskām aktualitātēm, šobrīd aktuāls ir valsts budžets, ne tikai tas, protams, arī skar valsts iedzīvotājus un uzņēmēji šobrīd tiek skatīts Saeimā. Nu, tad, kad budžets tiks pieņemts, tad valdošā koalīcija ir solījusi ķerties klāt un daudz nopietnāk runāt par nodokļu iespējamām izmaiņām un tās pamata nostādēm. Ko šobrīd saka uzņēmēji? No šīs vides, kas tad ir jāmaina vai kaut kas ir jāmaina un kādā virzienā vajadzētu virzīties? Jā, nu, uzņēmēji, manuprāt, Latvijā ir diezgan prognozējami, jo vairākus gadus, kamēr mēs runājam par vadītāju aptauju, trīs lietas, manuprāt, kas paliek nemainītas, ir nodokļu konkurētspēja, otrais jautājums uzņēmējdarbības vides attīstība un trešais jautājums valsts pārvaldes izmaksu samazinājums. Un, manuprāt, pēdējo trīs gadu laikā šīs trīnieks nemainās. Tas, uz ko, manuprāt, būtu interesanti paskatīties, kā Lietuvā šīs sadalījums un Igaunija ir bišķiņ savādāks tomēr. Pieņemsim Lietuvas un Igaunijas uzņēmēji, kā pirmo prioritāti valdībai savām valdībām norādījuši īsnībā drošību, kā galveno. Vienu no otro jautājumu, kas bija norādīts, ir atbilde uz energokrīzi. Un attiecīgi Lietuvai, protams, arī ir nodokļu konkurētspēja turklāt, kur Igaunijā par nodokļiem vispār nerunā, neskatoties, kā mūsu divu valsts nodokļu režīmi ir pietiekoši salīdzinoši un pietiekoši vienādi. Jā, protams, ar dažādām atšķirībām, bet nu, tomēr mēs esam. Un Igaunijā runā par izglītības sistēmu pielāgošanu ekonomiskajiem attīstības tendencēm, kas, manuprāt, ir ļoti interesanti. Nu, ko, skaidrs, ka politiķiem daudz darba priekšā un patiešām nodokļus revidēt ir apsolījuši, raudzīsim kā.